Kāpēc Rīgā vēl nav norisinājies Eiropas čempionāts daļslidošanā? Tā skan šīs nedēļas naivais jautājums. Nu pat Kaunā pirmo reizi vēsturē tika organizēts šīs sacensības, un Lietuva tika pie rīkošanas tiesībām pēc tam, kad Ungārija energo resursu cenu pieauguma dēļ atteicās no rīkošanas. Savukārt 22. Gadā Tallinā jau otro reizi 9 gadu laikā bija šis čempionāts noorganizēts. Ja par Latviju un Eiropas čempionātu, jā, daudz, protams, teiks, tās ir lielas izmaksas, un viss atdurās pret finansēm, bet jautājums šeit ir par ambīcijām. Kad vēl mums būs tik spēcīgs daļslidotājs kā Denis Vasiļevs, un vai šis nebūtu īstais brīdis to izmantot daļslidošanas popularizēšanai? Mēs ar jums tiekamies jau jaunu nedēļu, veiksmīgu nedēļu. Uz tikšanos!